vienmēr ir piešķirts jau no viena, rēķina 10-12. Vai lielās tasas. Es izdzēru, tagad vēl jāpazīvē. Viņam pēc tam dzīvē. Pēc tam pēc dzīvēs, jā? Jā. Kuram dod, kuram ir? Tad turpinam ar deju grupas deju kolektīviem. Pirmā izlozes deja. Atnāca Lieldiena. Silvijas Zvejnieces horeogrāfija, tautas mūzika Valda Zilvera apdarē. Dejo Labmežciema tautas nama vidējās palauzes deju kolektīvs Brīze. Vadītājs Juris Pogā. Thank you.
Mākslinieku Jānis Kaimiņu Krieta, Ilgas mistres horeogrāfija tautas mūzika Jura Vaivada apdarē. Dejo pašvaldības aģentūras Jaunpils, Jaunpils kultūras nama vidējās paudzes deju kolektīvs Jaunpils. Vadītājs Jānis Liepiņš. Thank you.
dega Jāņa Urviņa horeogrāfija, sniedzis Grīnbergas mūzika. Dejo Jūrmalas pilsētas kultūras centra, Majora kultūras nama vidējās paudzes deju kolektīvs tapa. Vadītāja Dace Kalēja. Kas labi apmeisūrīja,
Dejoja Tukuma pilsētas kultūras namu vidējās bāzes deju kolektīvs Vidums, vadītājs Intars Kleinhofs. Gal kaut kas rāk, gal neizsūrīja, gal
Tēvu zemi, Deilo vidējās paaudzes deju kolektīvs Jaunpils.